Mīstu anvara, kam bedresit stūrī, bet kad mazliet atlaida sāls, tad kā naivā narcise izlīda dzēguzes bals. Mīstu atdevā vienai meitenei, viņa lika starp lapām laikā aust, un tā vienmēr, ja nesau starp sniegiem, tan starp lapām kal dzeguzes bals, ej kā apmātais, tātad kā brīvais. Garām uzrakstiem tirgus un cirks ali gali, un šeika vietā vienu dzeguzes balsi pirk. Ja meitene paraustīs plecus, tad tu nepaliec ilgi vairs tur, nevar prasīt, lai visi to saprot, ko tev nozīmē naivais kukuļs.